Man patīk paņemt vismaz vienu lietu no katras grāmatas, ko es lasu, un pielietot to praktiskajā dzīvē. Es to saucu par praktisko grāmattārpošanos. No šīs grāmatas Untethered Soul, jeb nepiesaistītā dvēsele, autors Maikls Singers, es iemācījos, kā tikt galā ar iekšējo balsi. Mums katram iekšā ir visu laiku balss, kas nevar apklust. Viņa vai nu komentē to, kas notiek reālajā dzīvē, piemēram, ir augsti, ir karsti. Visu laiku cenšas izlemt kaut ko, piemēram, šodien es gribu skatīties filmu, vispār nē, man vajag kaut ko citu darīt. Vārds sakot, visu laiku maina domas un dažbrīd var mums pat sabojāt dzīvi. Lielisks veids, kā tikt galā ar šo balsi, jo sliktākais ir tas, ka mums ir tieksme ticēt visam, ko balss saka un pieņemt. Piemēram, ja viņi mūs nosauc par idiotu, ja cilvēks ārpus mūsu galvas kā to pateikt, mēs teiktu, ko tu atļaujies? Bet šī balsī mēs ticam. Tad, vārds sakot, kā tikt vaļā no šīs tieksmes paļauties un ticēt visam, ko šī balss saka, ir paņemt, pavērot šo balsi, ko viņa visu laiku saka, un iztēloties, ka viņai ir pašai savs ķermenis. Un viņa sēž, piemēram, tev blakus uz dīvāna. Un tad, kad tu vēro to kā atsevišķu cilvēku, tad tu redzi, cik ļoti uz šo balsi īstenībā nevar paļauties, un šis apburtais loks un ticēšana tiek pārauta. Tā kā vienkārši iztēlojies, ka šī balss ir kā cilvēks tev blakus. Wow! Vai šitā izskatās man iekšējā balss? Bet vispār tīri smuki mati.